Jums ir draugi vēlreiz, esiet sveicināti. Šajā kontemplācijas dienā es vēlējos apstāties pie vienas tēmas, kura, manuprāt, ir nozīmīga tieši šajā laikā, kurā mēs esam šeit kopā. Un proti, es gribu mazliet padalīties kādās pārdomās par to, kas daudziem cilvēkiem gaidot Ziemassvētkus, ir viens no lielajiem jautājumiem. Proti, cilvēki meklē atbildes uz to, kā tad piedzīvot vai saņemt šo Ziemassvētku sajūtu. Kādā veidā tad pieredzēt visu to, ko Ziemassvētki mums šķiet nozīmē un grib dot. Un domājot par šo tēmu, man es nonācu pie tā, ka varbūt ir vērts mums šajā dienā apstāties pie vispār jautājumu par to, kā mēs varam svinēt svētkus, kā mēs varam, ko tas vispār nozīmē, un līdz ar to arī parunāt diezgan daudz šajā dienā par to, kā mēs no tāda kristīga skatu punkta vispār varam saprast šos lielos jēdzienus svētums vai svētais mūsu dzīvē. Jo nav jau nekāds noslēpums, ka svētku svinēšana un svētku sajūta šī vārda sakne ir tieši svētums. Un tāpēc es jums atļaušos šajās pāris lekcijās mazliet par to pastāstīt. Un es gribu cerēt, ka tas mūs aizvedīs vienā interesantā ceļojumā, kurā mēs varēsim arī kādas atbildes priekš sevis lūgt. Ne tikai uz jautājumu, kā svinēt Ziemassvētkus, bet varbūt daudz plašāk par to, kas vispār mūsu dzīvēs notiek un kā mūsu garīgais attīstības ceļš risinās. Un tātad temats būtu par to, ko nozīmē svētums. Atgādināt dažas lietas jums. Un šajā pirmajā lekcijā es mazliet vairāk runāšu par to, kas tas vispār ir. Un mēģināšu jums parādīt, ka tur ir tādi ļoti interesanti divi skatījumi uz šo lietu, kas varbūt saistās ar Bībelē bieži pieminēto divu derību laikmetu, tātad respektīvi to, ka mums ir vecā derība, kāds viens skatījums uz lietām, un mums ir jaunā derība, kā mazliet savādāk skatījums uz lietām. Un tad savukārt otrajā lekcijā mēs apstāsimies vairāk pie varbūt tādām praktiskākām lietām, mēģinot saprast, no ko mēs ar to informāciju un ar šīm atziņām varam tie praktiski darīt, un kādā veidā tad mēs to varam pielietot savā dzīvē. Daži no jums varbūt jau to būs dzirdējuši un zināsiet, bet nu tad atļaujiet man jums to vēlreiz nostiprināt un atkārināt, ka attiecībā par svētumu runājot ir tādi divi autori, kurus ir droši vien vērts pieminēt. Abi divi reliģiju pētnieki dzīvojuši atšķirīgos laikmetos, bet man liekas tas, ko viņi ir ieraudzījuši un ko viņi ir aprakstījuši, ir ļoti labs veids, kā tuvoties svētumam. Un es vēlreiz paskaidrošu tevi pirmajā lekcijā un pirmajā daļā ir īpaši. Es runāšu par svētumu tādā izpratnē, kā to bieži vien saprot vecā derība, un kā to mēs tīri dabiski, kā cilvēki saprotam. Un viss tas āķis šodien būs tajā, ka ieraudzīt, ka mūsu dabiskā izpratne par svētumu var tikt mainīta. Un tieši tad, kad tā mainās, mēs iegūstam savā rīcībā instrumentus, kurus starpā tieši arī meditācija mums palīdz lietot, un tā, kas mūsu dzīvi un mūsu uztver var mainīt. Bet tad šie divi autori. Viens autors ir Mirča Eliāde. Un Mirča Eliāde ir tātad reliģija pētnieks, viņa darba šādi tādi, pat ir tulkot latviešu valodā, viņam ir viens darbs, kas ir tieši jautājumā par svētumu veltīts, un kā jau arī to norāda pats šī darba nosaukums, sakrālais un profānais, Mirča Eliāde mums liek priekšā tādu domu, ka svētums mūsu dzīvē ir saprotams tikai pretstatā tam, kas savukārt ir nesvēts, parasts vai tātad nu profāns, laicīgs, pasaulīgs. Mirča Eliāde mums saka sakojošu lietu, ja mēs ņemam visu mūsu dzīvi kā tādu vienu kopēju lielu apli, tad šī apļa lielākā daļa ir, nu kā lai pasaka, tāda maz izteiksmīga, vientabalaina mūsu pelēkā ikdiena, mūsu normālā dzīve, mūsu parastā pasaule,
mūsu sīkās attiecības un attiecību grūtības. Un visa mūsu dzīve ir šāds, nu, tātad lauks, vai ne, kas ietver sevī visu, ko mēs ikdienā nodarbojamies. Un tad viņš saka, kas ir svētums, vai kas ir sakrālais šajā pasaulē. Svētums ir kāds laiks vai kāda vieta, kuru mēs no šī kopējā apļa izceļam, nošķiram un veltam kādam īpašam uzdevumam vai kādam īpašam mērķim. Tātad esat to no manas dzirdējuši jau arī citos kontekstos, ka vecā derībā, piemēram, mēs to ļoti labi redzam Bībeles tekstos, svētums nozīmē neparastu. Svētums nozīmē, ka kaut kas ir atšķirīgs no ierastā, savādāks nekā parastās. Un tas, ko Mirčeliāts savā darbā ļoti labi apraksta, viņš saka, un šo es gribētu, ka jūs mēģināt tā sevi izjust, jo tā ir ļoti svarīga, interesanta tēma. Viņš saka, ka mūsos kā cilvēkos ir divas pretējas vajadzības vai tendences. Un viena tendence ir tāda, ka mēs visi tiecamies pēc tā, lai mēs justos piederīgi un savā starpā līdzvērtīgi. Mūsos visos ir tāda tieksme būt līdzvērtīgiem ar citiem cilvēkiem, būt maksimāli brīviem un apdzīvot visu šo pasauli un lietot to tā, kā mēs to gribam. Bet tajā pašā laikā, viņš saka, mums kā cilvēkiem ir izteikti nepieciešams. Šajā lielajā realitātē, kas mūsu brīžiem biedē tieši ar to, ka viņiem dod mums ir bezgalīgi daudz visādas iespējas un tā ir bezgalīgi sarežģīta pasaule, kurā mēs esam, mums ir iekšēji nepieciešamība no šīs pasaules izcelt kādus pieturas punktus, kas mums palīdzētu šajā pasaulē norindēt. Un Mirčeliāts izpratnē tas ir tas, kas ir svētuma uzdevums. Un jūs domājat, kas pārāk sarežģīti, tad neskapēc jums to stāstu, es jums izstāstīšu to vienkārši. Proti, svinēt svētkus nozīmē apzināti, iekārtot un izveidot savā dzīvē īpašus laikus, periodus, dienas, kuras mēs iezīmējam ar to, ka viņas ir savādākas nekā mūsu pārējā ikdiena un ierastā rutīna. Tātad no vienas puses jūs saprotat, mūsos ir tendence visu, kas ir atšķirīgs, kaut kā pārbaudīt un tā robežā tikt pāri. Jūs zināt, maz bērni, vai ne? Viņi vienmēr pārbauda, vai tiešām nedrīkst to, ko nedrīkst, vai ne? Un tās robežas pārkāpt ir vienmēr fascinējoši, interesanti, vai ne? Un viens puses mēs tā kā gribētu visu to pasauli pasludināt par savu, bet tajā laikā mums ir nepieciešami kādi periodi, kādi brīži, kādas vietas, kuras ir atšķirīgas. Un kāpēc? Tāpēc, ka tas palīdz mums noorientēties un strukturēt mūsu pasauli, mūsu iekšējo un ārējo pasauli. Ja es gribētu par to lasīt detalizētāk, lasīt Mirčeliāta, šis sakrālais un profānais ir darbs, tas ir tulkots, kā jau es sacīju latviešu valodā. Katram cilvēkam, kas interesējās par ticības un reliģijas jautājumiem, tā ir viena no bāzes literatūras, ko ir vērts tiešām izlasīt. Neliels darbs, bet ļoti daudz labas vietīgas atziņas. Eliāta tātad saka, ka mēs nespētu izturēt, un mēs nespējam izturēt pārāk lielu vienādību, vienaldzību un pelēcību. Šajā pelēcībā, šajā pasaulē, mums ir nepieciešami tie tur punkti. Kā mēs tos izveidojam? Kādā veidā mēs tos iezīmējam? Tas ir atkarīgs, protams, no katra konkrētā cilvēka, kultūras, tradīcijas un reliģijas. Bet tātad tas, ko Eliāta mums iemāca, ir, ka svētums nav nekas cits, kā paša cilvēka izveidots neparastais viņa dzīvē, īpašā. Un tieši tāpēc svētums tiek rūpīgi sargāts, svētums tiek rūpīgi uzturēts. Un tikai tad, ja viņš tiek rūpīgi sargāts un uzturēts, viņš īstenībā spēj darboties. To mēs atkal ļoti labi redzam vecajā darībā, kur, piemēram, ir visādi nosacījumi un likumi.
un arī stāstu veidā tādi interesanti apraksti, kā piemēram, nu, lai jūs atrastu, kā tas vētums veidojas, ja? Piemēram, tiek uzcelts Jeruzālēmas templus, tātad šī svētā vieta, šī īpašā celtne, kurā mēs kalposim Dievam un kurā Dievs mājos mūsu vidū. Un šis Jeruzālēmas templus tiek iesvētīti visi tie priekšmeti, kas šajā templī ir, un ar to brīdi mēs pasakām, šī vieta priekš mums ir īpaša, šī vieta ir savādāka nekā citas vietas. Un tie priekšmeti, kurus mēs tur lietojam, un tie simboli, ar kuriem mēs tur saskaramies, tie mums tagad nozīmēs kaut ko īpaši svarīgi. Un tad mēs atrodam likumus, kas saka, ja tu, piemēram, būdams, nu, ja tā var sacīt, parasts cilvēks, ja tu pieskaries vai saskaries, vai kāds, piemēram, nesvēts cilvēks saskarās ar kaut ko, kas ir svēts, tad notiek dīvaina lieta, nevis tas svētums, šis garīgums pāriet uz to cilvēku, kurš tad ir tām svētajām lietām ir tuvojies, bet gluži otrādi tas svētums zūd. Tātad, ja nešķīs cilvēks ieietu templī uz svētākajā vietā, viņš padarītu šo vietu nešķīs. Tātad nevis šī vieta viņu sakārtot un salabot, bet būtu tā, ka viņš būtu izjaucis šīs vietas svētumu. Un tas nozīmē vienu svarīgu atgādinājumu, ka svētums pastāv tad, ja mēs šo robežu starp svēto un nesvēto ievelkam un noturam. Un mans minējums, draugi, ir, ka mūsdienu pasaulē dažādi iemeslu dēļ mēs tik ļoti esam pārspīlējuši šo aspektu, ka mēs, kā es sacīju, visi gribam būt līdzvērtīgi, vienādi, brīvi, galu galā saprast, ka mums visiem taču ir pilnīgi vienādas tiesības un pilnīgi vienādas iespējas šajā pasaulē, ka mēs šīs robežas īstenībā noturēt vairs nemākam. Un tad, kādā brīdī cilvēki, lai atvieglotu savu dzīvi, viņi saka, nu, pieši kā mums tās svētuma robežas ievērot, mēs īstenībā mēs nesaprotam, kas tur ar mums notiek, kāpēc, lai mēs attiektos pret kādu laiku vai dienu vai vietu savā dzīvē kaut kā īpaši, mēs kāpjam šīm robežām pāri, un tad ir brīdī, kad mēs viņām pārkāpjam pāri, mēs varam pēc loģikas to arī saprast, tad, kad neparastais saskarās ar parasto, tad nevis viss kļūst neparasts, bet viss kļūst vienkārši parasts. Un šī ir viena ļoti svarīga lieta, ko es aicinu jūs aizdomāties. Vecā derība mums saka tā, mums ir ārkārtīgi viegli savu dzīvi noplicināt. Mums ir milzīgi savā ziņā vēlēšanās, paradoxāli vēlēšanās savu dzīvi noplicināt. Un tas ir tāpēc, ka mēs tā kā nu, jūtamies, ka tās robežas mums traucē, viņas ir grūti ievērot, viņas prasa no mums papildus enerģiju un uzmanību, bet tajā laikā, tad, kad šīs robežas izzūd, iestājas tāds ļoti neparasts, viendabīgas, spēlēcīgas, neko neizsakošas eksistences un dzīves lauks, kurā beigu beigās mēs jūtamies ļoti nolaidīgi. Es tātad gribu uzsvērt, ja mēs gribam, piemēram, svētku sajūtu dabūt, draugi, tad mieķi Eliāda mums sacītu, mums ir nepieciešams šo svētkus izcelt. Mums ir nepieciešams tajā investēt laiku un spēku un enerģiju un domas, lai tad tiešām šo laiku padarītu citādi. Ja mēs viņu nepadarīsim citādi, viņš vienkārši saplūdīs ar visu kopējo realitāti. Un jā, no Ziemassvētku vakarā mēs tieši tāpat brauksim un piedodiet uz maksim iepirkties, kā mēs to darām visās pārējās dienās, vai ne? Un beigu beigās, nu jā, kaut kā tie Ziemassvētki paiet garām, un mēs tā īsti pat nepamanam, ka tas ir pašais mums garām. Vai pareizāk cilvēt pamanam gan, bet jau ar tādu negatīvu nosteņu, ka rekā nekas manā dzīvē īstenībā nenotiek. Svētums, saka Eliāda, veidojas tad, kad mēs ievelkam robežas, un šīs robežas uzturām. Un tas vienmēr prasa enerģiju. Un tad viņš mums aicina paskatīties uz to, kā senajā pasaulē cilvēki veido šīs svētās vietas. Es vienmēr skatos arī uz mūsu baznīcas, piemēram, kas šeit pat mums Toņa kalnā ir, vai ne? Nu nav nemaz tik vecerīgi, mazliet vairāk kā simts, nu labi, mazliet vēl vairāk kā simts gadi. Bet tomēr, salīdzinoši, priekš baznīcas nav nekas tāds milzīgs sens. Bet man vienmēr fascinē ar kādu izdomu rūpību tomēr viņiem veidot un celt. To jūs varat redzēt no ārpuses un to jūs varat redzēt pie dažiem elementiem iekšpusē.
Īstenībā, kaut arī varētu taču uzcelt, jo saprotat, nu, kā mūsdienās mēs darām, nu, vienkārši ir šķūnis vai ne, četras sienas, galu galā ieliekam iekšā kādu pūtēju, kas vienkārši to visu uzsilda, un ar ko jums slikta tāda telpa, vai ne, mēs esam ļoti praktiski cilvēki, nu, kāda starpība, kur lūk Dievu, nu, kāda starpība, kā to darīt, nu, prieši kam ir vajadzīgs kaut kāds īpaši ciku caku lietas, kas maksā milzīgas naudas un tā tālāk, un tad nonāk. Bet jau jāsaka, pavērojiet, cik ļoti daudz laika senais cilvēks veltīja tam, lai šo svētumu noturētu un izveidot. Viņš pat tiešām ļoti, ļoti, ļoti daudz enerģijas iegūta, neproporcionāli priekš mūsu skatpunktu. Enerģijas iegūta tam, lai tas, ko ir īpaši, lai tas, kas ir īpaši, pat tiešām būtu. Un redziet, kas ir interesanti. Interesanti ir tas, ka tad, kad mēs šādu svētumu esam izveidojuši, tad, kad mēs esam investējuši laiku tajā, lai kaut ko izdalītu un nošķirtu no mūsu pavēcības ikdienas, no tā, kur mēs tur tā vienkārši kalbam, tad, kad mēs esam veltījuši tam laiku, lai to izdalītu, mēs esam investējuši tajā zināmu spēku. Kādā brīdī tas sāk mums palīdzēt un mūs nesat. Tā ir visa ideja. Proti, sākumā tie esam mēs, kas tos, tās robežas sākam ievilkt. Tie esam mēs, kas to sakrālo uzskatām par kaut ko īpašu, turam par kaut ko īpašu. Pirmā brīdī mēs tajā ieguldam milzīgi energiju un liekas, mēs viņus zaudējam. Bet katrs no mums, mēs pazīstam to situāciju, kas esam bijuši Dievamā, kurš nav celts tikai funkcionāli un tikai ātrāk, ātrāk. Katrs, kas mēs esam bijuši šādā dievnomā, mēs zināsim, ka notiek paradoksāla lieta, ka tad, kad tu atnāc uz šo dievnomu, iespējams pavisam tukšs un bez kādām iekšējām skaidrā domām un esi varbūt dzīves saplosīts uz visām pusēm, tas, ka tā ir atsevišķa vieta, kas ir veltīta šim mērķim un šim uzdevumam. Tā ir vieta, kuru tu labi pazīsti, ka tā ir vieta, pret kuru tu esi līdz šim attiecies noteiktā. Tev var ļoti palīdzēt arī tavu iekšējo pasauli sakārtot, pamodināt, pārveidot un dot tev ļoti liels labs rezultātus. Tātad svētums ir kaut kas, kas prasa no vienas puses mūsu enerģiju, vai mēs to izveidot, mēs to ieviešam, bet pēc tam tas palīdz mums mūsu iekšējo pasauli veidot un kārtot. Tas ir apmēram kā mērķerījāt to skaidrot. Protams, jūs jūtat, tas ir tāds nosacīti cilvēcības un zinātniskas skaidrojums, tad neiet runa tik daudz par Dievu, bet iet runa par mūsu attieksmi par lietām. Un man liekas, tas ir ļoti līdzīgi, ja mēs tā padomājam vēlreiz par šiem svētkiem, kurus mēs svinam. Vai, piemēram, par to, ko mēs darām meditācijas laikā. Es jau jums sacīju pašā sākumā, tad, kad mēs vēl bijām meditācijas telpā, ka uz šo brīdi, es teicu, uz šo dienu mēs šo telpu uzskatīsim par neparastu mazliet īpašu mērķiem daudz. Tas ir tieši tas, kas tas ir. Mēs ievelkam robežas, mēs aiztaisam sienas, vārdu burtiski mēs neciet, mēs iekārtojam savu vietu, un mēs paši priekš sevi sakam. Tas ir kaut kas, pret ko es mācīšos attiekties mazliet savādāk nekā pret vispār. Un, ja kādam no jums, neliela atkāpja, ja kādam no jums, tas varbūt vēl nav izdarījies, bet jūs meditējot mājās, nesat iekārtojuši savu kādu īpašu vietu vai kaut vai izmaz īpašu stūrīti vai kādu īpašu punktu, kurā jūs to darat, es no visu sirds jums to iesaku darīt. Jo interesantā kārtā, tad, kad mēs meditējam noteiktā vietā, noteiktā veidā, kad mēs mācamies izveidot šo kaut vai maziņo telpu, kaut kādu mazu kaut vai stūrīti savā dzīvē, kur mēs sakām, tad, kad es esmu šeit, tad es lūdzu Dievu, tad, kad es esmu šeit, tad es domāju par savu garīgo dzīvi, tad, kad es esmu šeit, tad es meditēju. Tas var jums ļoti palīdzēt. Sākumā tas ir ļoti liekās, un zikā, jo tā jau dzīvē ir maz vietas un telpas brīžiem, vai ne? Un tad, nu, no galva mēs tagad izšķiedēsim un tagad tur noliksim kaut ko un tā. Bet tajā pašā laikā tas, ko mēs iegūtam, šo atšķirīgo izveidojumu, vēlāk tiek tūkstots kārtums atdots atpakaļ. Ar to brīdi, kad mēs sākam just, kā šis svētums vai šis neparastums mums nes un
ir Ziemassvētkiem, tā tas ir baznīca, tā tas ir jebkuru lietu. Beigu beigās, svētumi ir ne tikai reliģijā, svētumi ir ne tikai reliģiskas lietas. Šo mirdzes reliģijādas definīciju mēs varētu attiecināt uz daudzām citām lietām. Piemēram, katrai valstī ir viņas simbols. Tad, kad mēs dziedam himnu vai redzam Latvijas karogu, nu, mēs to karogu nemazgāsim drīz. Ja jūs saprotat, nu, ja mēs to sāksim darīt, tad mēs jau paiesim zem kādiem absolūti dramatiskiem cilvēku spriedumiem, kā tu kaut ko tādu var darīt. Tas taču ir kaut kas, kas mums ir īpašs. Varbūt pat jātiec arīās kājās būt, vai vismaz jāciet līdzi, tad, kad mēs dziedam šo īpašo dziesmu. Svētums cilvēkiem ir svarīgs, jo tas struktūrē viņu dzīvi. Svētums ir tas, kas palīdz mums iekārtot mūsu dzīvē ritmu. Tas ir tas, kas ļauj mums koordinēt mūsu dzīvi. Tātad atzvērties būtu šo pirmo tēzi. Svētums ir definējams kā tas, kas ir nošķirts, tas, kas ir atšķirīgs no parastā profanā. Un tik ilgi, kamēr tas ir atšķirīgs, tas ir atšķirīgs. Tad, kad atšķirība zūd, viss kļūst parasts. Un savukārt otrs autors, kas stipri iepriekš par šo svētumu runāja, daudz tādās varbūt tiešām reliģiskākās jau kategorijās, bija slavenais Rudolfs Otto, atkal viens ļoti izcils reliģija pētnieks, mazāk pazīstams, tāpēc, ka dzīvoja senāk jau. Un arī viņš savos darbos daudz runā par šo svētumu un īstenībā izsakļot līdzīgu tēzi, ka svētums ir kaut kas, kas ir, kā viņš saka, atšķirīgs, ja arī Gans Andere, viņš, piemēram, Dievu definē kā to, kas ir pavisam citādais mūsu dzīvē, ko mēs bieži vien neredzam, izstumjam, bet kas ir pavisam citādais. Bet kas ir interesanti, viņš savukārt runā par to, kāda tad ir mūsu attieksme, kādai būtu jābūt mūsu attieksmei pret svētumu. Un viņš izšķir, viņš saka, ka visās tautās un reliģijās tur, kur cilvēki ir saskārušies ar kaut ko, kas ir svēts. Un šajā gadījumā domāsim nevairs tajā praktiskajā veidā, ka mēs cilvēki izveidojam šīs robežas. Bet Rudolfs Otto to skatās jau no tāda tieši reliģiskā viedokļa, no tās pārliecības, ka tie īpašie punkti un vietas un laiki mūsu dzīvē ir saistīti ar pašu Dievu īpašu klātbūtni. Rudolfs Otto saka, ka svētums izraisa mūsos divas sajūtas, un pēc šīm divām sajūtām var īstenībā pazīt to, vai tas ir patiesa svētums, vai tas ir patiesībā tas, par ko mēs runājam. Un viņš saka, ka šīs divas sajūtas ir, viņš sauc svētumu par mistēriju, tātad noslēpumu, tas ir kaut kas savādāks, ne tas ir kaut kas, ko mēs atstājam ar tādu jautājumu zīmi, kas tas īstenībā ir šeit, ir mūsu parastā pasaule. Parastais, un šis ir kaut kas īpašais. Viņš saka, ka svētumam ir divas pamats sajūtas apakšā. Viena sajūta, viņš saka, ir fascinācija. Fascinācija nozīmē, ka mēs izjūtam svētumu kā kaut ko, kas mūs pievelk. Kā kaut ko, kas mūs nemanāmā veidā vilina pie sevis. Cilvēkam atkal, ja te sasaucās tā lieta, cilvēkam ir ļoti nepieciešams savā dzīvē atstāt vietu kaut kam, kas ir kā noslēpums, kas ir līdz galam varbūt neatbildēts, kur ir vēl šī sajūta, ka viss nav jau parasts un it kā skaidrs, jo tas bieži vien ļoti uzvara. Un šī fascinācija Rudolfa Otto ir spilgti izpaužas viņa izpratnē visos tajos gadījumos, kur mēs redzam, ka senais cilvēks ir vienmēr visās vietās, kur viņš ir dzīvojis, un visos laikos, kur viņš ir bijis fascinēts ar šo īpašo noslēpumaino neskaidro, nesaprotamo, bet pievilcīgo ideju, domu un sajūtu, kāpēc visi, ko es redzu, savām rokām aptaustu, ar savām acīm saskatu, savu sakārtu, ka bez tā visu manā dzīvē klātas un švērto, kas vairāk par to. Un mans sirds tiecās pēc šī noslēpuma. Pajautājiet sev, bet jūs atklāsiet katrs sevī
šo brīžiem varbūt spilgtāk, brīžiem mazāk spilgti izteikto vēlmi, fascināciju pēc tā, ka manā dzīvē būtu vēl kaut kas vairāk, dziļāk, patiesāk nekā tas, ko es saucu par savu parasto ikdienas eksistenci un ikdienas dzīvi. Un otra īpašība, kas svētumā vai raksturīja, ir tas, ka viņš izraisa mūsos bīvi vai pat bailes. Tātad no vienas puses svētums mūs pievelk, dievišķais, noslēpumainais, nepazīstamais, mēs mūsdienās sacītu arī iracionālais, savādākais nekā ikdiena mūs pievelk, reizē tad, kad mēs par tiešām saskaramies ar kaut ko, kas ir pāri mūsu spējai to aptvert, un kas ir savādāks nekā mūsu tiešanā dzīve, tas izraisa mūsos arī ietāk, tas izraisa mūsos zināmu bijību, zināmu tādu, kā viņš kādā vietā raksta, zināmas trīsas, kuras liek tā kā, nu, atkal mazliet turēties par gabalu no šī noslēpuma, kuru es līdz galam varbūt nespēju saprast. Rudolfs Otto tad savus dievu par šo vislielāko atšķirīgo. Tas, kas ir pavisam citādais. Dievs kā noslēpums, kurš mūsos izraisa mezglīgu vilinājumu to atklāt un saprast, un ieraudzītais visi kā parastā to, kas ir tur vēl aizstā un pārtam. Un Dievs kā tas, kurš mūsos raisa arī zinām divi, jo noslēpums kaut to paties svētums, patiešām tas, ko tu jūti kā kaut ko atšķirīgu, tas vienmēr mums arī tāds, kas tev liks mazliet viņu stāvēt pa gabalu un sacīt, es īstenībā baidos to pazaudēt, un es baidos pārāk tuvu tam man. Un atkal jūs, kas pazīstat labāk veco derību, var atrast tur ļoti daudz stāstus un notikumus, kur tad, kad cilvēki patiešām sastopās ar Dievu, tā viņu pirmā sajūta ir bailes, viņu novīstas. Tad, kad viņu dzīvē atklāja šis neparastais, šis noslēpumainais, šis īpašais, tas pirmā brīdī viņus novieda. Un viņi iztrūkstās, kas tā ir pa balsi, kas viņus uzrunā, kas tā ir pa vietu, kurā viņi ir nonākuši. Bet vienlaikus, protams, tās nav bailes, kuras vienkārši tevi noviedē, tu aizskrīt prom, un pēc tam tu aizmirst par to lietu. Nē, tu nemitīgi nāc atpakaļ, jo tu esi fascinēts izzināt, izprast, būt tūmā tam, kas tavā dzīvē ir atklājies. Tātad vēlreiz, ko es gribu jums šodien sacīt kaut. Ja mēs gribam dzīvot dzīvu patiesu cilvēku dzīvi, mums ir nepieciešama tā situācija, tas laiks, tas brīdis, kad mēs ieraugam savā dzīvē noslēpumu. Kad mēs ieraugam savā dzīvē kaut ko, ko mēs šķiet pirmo reizi to saskatām. Mēs ieraugam kaut ko, kas paceļ mūsu tajā brīdī pāri tam pelēkajiem ikdienas fonam, kurā mēs esam. Bez tā mūsu dzīve pakāpeniski izdziest. Atgriezīsimies vēlreiz pie Nīča Eliādes. Eliāde saka, ka svētums un templis ir salīdzināms ar krāsni. Viņš saka, tas ir tā, ir kā, teiksim, iedomājieties, vai ne, ir izstāve vai telpa, un tās vidū ir krāsnes. Un šīs krāsnes iekšienē ir uguns. Un uguns pasinot pat par sevi vienmēr cilvēku fascinē, jo apstāt ir svētums simbols. Uguns fascinē, tu vēl skatīties ugunī bezgalīgi ilgi, un, protams, uguns ir bīstam, vai ne? Tu pārāk bija, pārāk tur nevar iet. Un tad viņš saka, tas, kas ir templis, templis ir tāds mēģinājums šo svētuma uguni kaut kādā veidā visu laiku noturēt mūsu vidū un vienlaikus padarīt viņu tādu, ka mums ir silti, vai ne? Jūs saprotat, bet tajā laikā mēs neapdedzināmies, vai ne? Mēs ieviešam zināmas sistēmas, zināmas kārtības, kā mēs varam tam templim tuvoties, kā mēs tam svētumam varam tuvoties, tā, lai mēs viņu nepazaudējam, tā, lai mēs neapdedzināmies, tā, lai mēs neaizbiedējam viņu un neaizbēgam paši mēs, bet vienlaikus, lai tas nemitīgi tur būtu, jo šī svētuma klātbūtne mūsu dzīve nemitīgi atgādina mums kaut ko, ko mēs nedrīkstam aizmirst. Jo pretējā gadījumā mēs vienkārši nogrimstam un izšķīstam tajā pelēkajā masā, kas ir tieši vien mūsu ikdienas rutīna, ikdienas darbība. Mīļie draugi, līdz ar to es gribu jums sacīt, ka, ja mēs domājam šajās kategorijās par meditāciju,
Meditācija priekš manis ir cita starpā mācīšanās šo svētumu piedzīvot. Mūsdienu cilvēks, un par to mēs vēl runāsim arī nākamajā lekcijā, bet vairāk. Mūsdienu cilvēks dažādu iemeslu dēļ, varbūt pamatoti, varbūt maz pamatoti, to, par to mēs vēl runāsim. Mūsdienu cilvēks, kā lai jums pasaka, viņš ir zaudējis daļu no savas ticības tam, ka svētums ir patiešām kaut kas, ko mēs varam ārēji, telpiski, apkārt esošajā pasaulē satvert. Dažos cilvēkos, protams, šī sajūta ir saglabājusies. Piemēram, ir cilvēki, kas dodas svētceļojumos. Un kas ir svētceļojuma ideja? Svētceļojuma ideja ir tā. Te ir mums parastā pasaule, šeit ir, nezinu, Latvija, vai šeit ir Rīga, vai ne? Un šeit ir tā mūsu parastā dzīve visām tās problēmām. Bet tad šajā pasaulē ir tādas dažas salīmes, tādas atsevišķas vietas, kur Dievs kaut kādā īpašā veidā ir klātesošs. Mēs esam gatavi doties ceļā, un šis ceļš nav tikai fiziskā attāluma pārvarēšana, bet tā ir tuvošanās šai krāsnī, tuvošanās tam siltumam, kas mums tur ir dots, lai mēs varētu piedzīvot kā attālumu. Mūsdienu cilvēks, dažos gadījumos šādu lietas jūt, un jā, dažādos veidos mēģinu šo svētumu tādā veidā piedzīvot, bet ir daudz cilvēku, kuriem tas ir grūti. Un kuriem liekas, ka piedošana tas viss tiešām ir kā Eliāda mums to sacīja, mūsu pašu veidots, mūsu pašu konstruvēts, kāpēc, lai mēs tam tā bezgalīgi ticētu. Tad lūk, meditācija, aizstētoties visam tiešām. Priekš manis ir tāda atbilde uz jautājumu, kā mēs mūsdienu cilvēki varam šo svētuma, ritma un sakārtotības sajūtu savā dzīvē mācīties no jaunā. Kā mēs varam izrauties laukā no tā ikdienišķā rutīnas apiļa, kurā mēs esam, kuru mēs paši esam izveidojuši, kuru mums ir ļoti svarīgi izveidot, mums ir svarīgi, ja savildot no vienas puses, mums ir svarīgi visus tos svētumus noraut lejā. Un paskatoties, piemēram, ko postmodernā kultūra dara, viņa ņem jebkuru svētu simbolus un vienkārši viņus mēģina noraut lejā, lai pateiktu sev, ka visi šie svētumi, visi šīs robežas, visi šīs ievilktās nošķiršanas, tad to, kas ir labs, kas ir jauns, kas ir svēts, kas nav svēts, kas ir šķīsts, kas nav šķīsts, tas viss ir tikai tāpēc, lai mūs kontrolētu un lai mēs būtu nelaimīgi, jo tāpēc, ka lūk, kāds mums uzspiež kaut kādas lietas virsū. Un tas, ko mēs darām, mēs darām kultūrā, mēs graujam šos svētumus. Mēs mēģinām, teiksim, parādīt visu maksimāli šeit un tagad. Priekš kam vilkt robežas? Sapratīsim, ka viss ir šeit un tagad. Piemēram, mēs iestudējam teātri izrādes. Nu, kurš tad iestudē vairs viņas skaistos kostīmos? Ja mēs iestudējam, piemēram, Hamlet. Nu, tas ir tāds pagājušais gadsimts, vai ne? Tur tāds taigā tāda pleķa kroni galvā, vai ne? Un saka, ka viņš ir princis vai kaut kā tādā. Ja mēs viņu iestudēsim uz pavisam citu fonu, mēs iestudēsim Hamletu kā, mēs nezinu, ir dažādas versijas, kas no kuram, teiksim, režisoram nāk prātā. Bet mēs viņu padarīsim maksimāli šeit un tagad. Mēs viņu padarīsim par parastu cilvēku, kas tur uzvalkās taigā vai džemperītī, vai ne, un viņš vienkārši ir kaut kāds ielu varonis, kurš ir šeit un te. Vai, piemēram, domājot par to pašu, teiksim, veidu, kā mēs ceļam savas mājas, kā mēs iekārtojam viņus. Ļoti bieži mēs sakam, nu, bieži tam mums ir nepieciešami kaut kādi sarežģīti un dārgārēji atribūti. Vai nedarīsim to maksimāli funkcionāli, maksimāli vienkārši. Mēs mēģinām šīs robežas nojaukt, jo mēs gribam būt brīvīgi. Bet tā problēma ir tā, ka tad, kad visas robežas ir nojaukt, kad cilvēkiem vairs nav šī sajūta, ka ir kaut kas, kā priekšā ir vērts apstāties, ka ir kaut kas, kas mums ir vēl jāierauga dziļāk, kas strukturē un piešķir, kā jau sacīju, šo ritmu un kārtību visai mūsu dzīvē. Ja mēs to pazaudējam, tad mēs nonākam pie vienu ļoti nepatīkamu stāvokli, jo mēs visi jūtamies un it kā esam līdzvērtīgi. Un tajā pašā laikā mēs visi atrodamies tādā lielā kapulā, kur mēs
aizvien vairāk esam neapmierināti un aizvien vairāk mēs esam gatavi viens ar otru karot un cīnīties. Un ja kāds vēl var pierādīt, ka viņš ir lielāks upuris nekā pārējie, tad viņam vēl ir priekšrocība vai ne. Jo tas ir viens no pēdējiem svētumiem, kas ir palicis. Ja kāds var nokliekties un teikt, man ne pāri, tad visi metās palīgā. Bet tas arī pamazām zūd, un es domāju, ka kādu laiku arī tas vairs nevienu neuzrunās, un tad mēs visi būsim. Mēs visi esam vienādi, mēs visi esam līdzvērtīgi. Mums nav nekāda orientēta. Bībele ir tieši tāpat grāmata kā jebkura grāmata. Baznīca ir tieši tāpat ēka kā jebkura ēka. Ziemassvētki īstenībā ir vienkārši komerciāls pasākums. Tur nav nekāda dziļāka satura tam visam. Tas viss ir muļķības. Hamlet. Kurš normāls cilvēks var lasīt Hamlet jaunības? Kāds Hamlets? Ietodiet man Facebook mazliet viņu palasīt. Ja? Respektīvi, mēs šīs robežas nojaucam. Un tad kādā brīdī mēs esam pārsteigti par to, par ko Mičelijā Dioklā raksta, kā šis parastums mūs sāk žņaugt, un kā šis parastums mūs sāk nomākt un apturēt. Mēs īstenībā, kā cilvēki, esam sagrāvuši to, kas mums pašiem bija vajadzīgs. Mēs esam pazaudējuši to, kas mums pašiem bija vajadzīgs. Šis viss, ko es jums stāstu, ir tas veids, kā vecā derība runā par svētumu. Tātad svētums, vēl jums sacīšu, ir mācīšanās ievilkt robežas. Cilvēkiem, lai viņi spētu dzīvot, lai viņi varētu labi justies, šīs robežas ir jāievelk. Tas ir sakāms par reliģiskiem jautājumiem, tas ir sakāms par politiskiem jautājumiem, tas ir sakāms par mūsu savstarpējām attiecībām. Mēs esam diezgan daudz runājuši šeit arī Lutera draudzē par šīm robežu tēmām, vai ne? Cilvēkam notiek tā dzīves brīdī, tas ir viens no galveniem uzdevumiem, spēcīgi robežas ir. Ja robežu nav, tad pirmā brīdī liekas man ir absolūta brīvība, bet nākamajā brīdī es saprotu, ka man nevis ir absolūta brīvība, bet es notrādi īstenībā, es neko vairs savā dzīvē līdz galam sasniegt nevaru. Jo es daru visu, kas ienāk prātā, bet arī tas otrs daru visu, kas ienāk prātā. Un patiesību sakot, ja mums nav kaut kādas skaidrs vienošanās, kā mēs šīs lietas darīsim, un mums nav kopēja atskaidrs punkti. Mums ir ļoti sarežģīti savā starpā kopā dzīvot un kaut kādus mērķus sasniegt. Tad lūk, vecā derība mums māca, ka svētums rodas no mūsu attieksmes, un svētumam raksturīgi ir šīs divas pretējās sajūtas, ka ir kaut kas, ko mēs noliekam pāri sev, un tas raisa mūsos šo fascināciju un šo bīdību. Ka mums vēl ir kaut kas iepatīgi, kam mēs esam gatavi visi sajusties atbildīgi un visi esam gatavi šo pieņemt par atskaitas punktu savā dzīvē, pēc tam to turēt kā tādu mietu, ko mēs esam iedzinoši, ar kuru mēs organizējam visu savu pārējo dzīvību. Tas, kādā veidā šis svētums tiek organizēts, ir divas lietas. Es tikai to vēl biju piebilst, un tad pamazām sāku beidzot sasiet kopā šīs lietas. Divos veidos svētuma robežas tiek ierobežotas. Tas tiek darīts ar simboliem. Dažādi veidi simboli. Un tas tiek veikts ar dažādi veidi rituāliem. To mēs arī varam mācīties no šiem diviem pieminētiem reliģijas pētniekiem. Svētums tā ir otrā stāvība. Kad kaut kas ir īpašā veidā izveidots, un tas simbols var būt tēlēns, un tas simbols var būt verbāls, tātad vārdisks, kaut kas, ko mēs tīri, nu, ārēji, vizuāli, vārdiski apzīmējam kā kaut ko savādā. Un otra lieta ir rituāls. Rituāls nozīmē to, ka mēs šai robežai neejam pāri, tā viņu ignorējot. Bet mēs ejam viņai pāri tikai ievērojot zināmas procedūras, zināmu kārtību, zināmu secību. Un šīs divas veids atkal ļoti interesanti, jūs varat redzēt visapkārt sev. Piemēram, atkal tie paši Ziemassvētki man jāpiemina, vai ne? Kas ir simbols? Un kas ir Ziemassvētku simbols? Jā, tur eglīte, rotājumi, nezinu, piparkūkas, kuras mēs cepam noteikti smaržas un tā tālāk. Tad, kad mēs ar šiem simboliem sastopamies, nereti mūsos jau uzreiz saslēdās mūsu galvā, mūsu apziņā šī sajūta, ka kaut kas ir īpašs. Bet, protams, simboli vieni paši nespēja šo svētumu nodrošināt, tāpēc, ka, piemēram, ja jūs vasaras vidū izvelkat no sava
skapjaukšas, teiksim, tādu rotājumu virkeni, tas nenozīmē, ka jūs pārņemt Ziemassvētku sejūtu. Jūs atradīsiet, tas ir Ziemassvētku simbols, bet jūs viņu noliksiet, kur no jums viņš ir jānoliek, ka varbūt iedošana izmantīsiet laukā, ja jūs būsiet tīrījuši to skapu. Ja? Bet jūs sapratīsiet, nu tas vienkārši man atgādina. Un tāpēc tā otra puse ir rituāls. Proti simbols kombinācijā ar manu attieksmi pret šo simbolu. Simbols kombinācijā ar manu attieksmi pret šo simbolu. Rituāls tātad noteikti veida soļa secība, ja gribat ceremoniju, kura man palīdz šo svētumu sajūtu nodrošināt un šo noslēpumu savā dzīvē padarīt redzamu, atšķiramu un klātesošu. Paklausieties vēlreiz. Ar šiem simboliem un rituāliem mēs padaram, redzam un klātesošu savā dzīvē. Un tā uzskatām klātesošu savā dzīvē. Kaut ko, ka mēs jau, varbūt, sirdziņos, es tā tik domāju, arī ticam, ka tam mūsu dzīvē ir vieta un ka tas mūsu dzīvē ir klātesoši. Tikai, nu, mēs parasti viņu neredzam. Mēs parasti viņu tiešā vietā nesaskaramies. Tāpēc, ko mēs darām, mēs to izceļam noteiktā vietā laukā no savas ikdienas, lai mēs to ieraustam. Vecādējība mums māca, ka ja mēs nemākam vairs sevi radīt un izklopt svētumu sajūtu, mēs esam uz bojājies ceļi. Vienalga kā tiem līdzekļiem sabiedrībai ir jāspēj vienoties par kādām lietām. Un tieši tāpat arī mums, vienalga kā mums ir nepieciešams saglabāt savas dzīves ikdienā klātesošu to, ko mēs bieži vien pazaudējam šo noslēpumaino, šo īpašo, kas mums fascinē, biedē, un kas reizē mums ir absolūti nepieciešams, lai mēs varētu būt pilnvērtīgi cilvēki. Tātad Ziemassvētkiem ir savu simbolu, savu rituālu, kas vēl varētu būt, piemēram, mans jau pieminētais pilnams, vai ne? Piemēram, ir dažas konfesijas, kuras ļoti uzsver to, ka baznīca ir svēta vieta. Un tas, ko viņi, kā viņi to panāk, ir ar ļoti daudziem dažādiem simboliem. Jūs, piemēram, ieiesiet pareizticīgo baznīcā, jūs redzēsiet, ka jums tiek iedots pa visām maņām, pa visām piecām maņām, un tas ir ļoti apzināti darīts. Ja? Jūs ieiet iekšā, mums ir ļoti spēcīgs vizuāls efekts ar visām daudzajām ikonām, kas ir šie lodi uz debesīm, un zeltu, kas simbolizē gaismu un debesu valstību. Tātad jūs dabūjat ļoti pagātīgi vizuālu materiālu pie atgādījumus, ka jūs neesat gluži parastā vietā. Jūs varat saulast savu smaržu, vīraku smaržu, proti, teiksim, tiek iezīmēta robeža ar to, ka šī telpa smaržo savādāk. Piemēram, jūs dzirdat tur speciālu mūziku. Atkal man jāatsaucās tieši uz pareizticīgo baznīcu, kur, piemēram, konsekventi nelieto nekādus mūzikas instrumentus, tikai īpašā veidā lieto cilvēku balss, dziedājumus, vai ne, un jūs nekļūdīgi pazīstat, ka tā ir baznīcas mūzika vai garīgā mūzika, kuru jūs tajā brīdī dzirdat. Jūs varat piedzīvot šo dievkalpojumu, kas tur ir, arī caur dažādām taustes lietām, piemēram, tur ir, jūs zināt, tradīcija, ka jūs varat pieskarties vai pareizāk sakot kādreiz arī noslūkstīt relikvijas un tā tālāk. Jūs varat piedzīvot ar garšu šo svētumu, piedaloties svētajā vakarēdienā un tam līdzīgi notiek. Visas mūsu maiņas tiek iedarbinātas, lai mums patiek, ka mēs esam nonākuši īpašā vietā. Un veselīgam cilvēkam un veselīgai cilvēku psihikai šo robežu ievilkšanu ir ļoti svarīga. Un laikmetā, kurā robežas tiek pārkāptas, laikmetā, kurā vecāks sūdzās, ka viņu bērni pārkāp robežas, laikmetā, kurā mums ir hronisks problēmas savstarpējās attiecībās šīs robežas ievilkšanas, es varētu sacīt, ka tā ir mūsu kopējā diagnoze. Mēs nespējam šīs robežas noturēt un pareizā vietā ievilkt. Un līdz ar to, kaut kādos brīžos, mēs esam spējīgi nodarīt sev un citiem ļoti lielu postu. Bet tātad,
ir šis ārējais veidols, šie simboli, un pēc tam, ja tu ieejo šajā dievdomā, tu, protams, piedalies noteiktā procesā. Tu ienākot iekšā, piemēram, man jāatsaucās savukārt uz katoļu baznīcu, kur arī ļoti raksturīgs ir pie baznīcas ījas nelielais draugs ar svēto ūdeni, ja, zini, un tad cilvēki vienmēr apzīmēs ar krusta zīme ar šo svētīto ūdeni, tā atgādinot savu kristības sakramentu, kurā viņi tātad ir kļuvuši par kristiešiem. Un tad ienākot šajā baznīcā es veicu šo mikro rituālu, un es saprotu, ka es esmu ienācis iekš kaut kā cita, un es mācos šo robežu noturēt. Es mācos to priekš sevis iezīmēt, jo tas man palīdz atcerēties, kas es esmu, un nepazaudēt no savas ikdienas to, kas tur manā prāta skrējienā, manā loģikā, tajā, kā es ikdienā dzīvoju, pazūdu, izzūdu. Un šo pašu principu mēs redzam pie meditācijas. Es zinu, ka dažiem cilvēkiem pirmajā brīdī liekas ļoti dīvaini, kāpēc mēs šeit, piemēram, būdami kristieši un tālāk lietojam šādus tepiķīšus vai piemēram, nu jā, gongu, kas noteiktā veidā skan. Un tas ir ļoti interesanti, ka cilvēkiem tas ir jautājums, jo no vienas puses varētu teikt, klausoties, nu, kāda starpība uz kādas sēžam, un spilvens ir spilvens, un gongs ir gongs, un varbūt zvanīšu, varbūt tāds vai savādāks, bet tas ir interesanti, ka tie cilvēki, kuriem liekas, ja tie simboli nav man pazīstami, tad tā ir cita teritorija, tas ir kaut kas, ko esmu cits. Tāpēc daudziem cilvēkiem ir jautājumi, ko mēs tad darām. Kaut gan patiesību sakot, jau patiešām tas tā ir, ka krēslis varbūt viena vai cita izskata un arī attiecīgi veids, kā mēs sēžam, varbūt atšķirīgs. Bet pie meditācijas es gribu jums teikt, ka ievērot šos sīkos mazos rituāliņus, šīs sīkās mazās pārējas ir ļoti palīdzoši, ļoti svarīgi. Piemēram, šodien ir kontemplācijas diena. Jūs esat atnākuši katrs ar savu kaut kādu varbūt cerību un ilgu, ko jūs tajā gribat piedzīvot. Kāpēc es to jums stāstu? Es jums stāstu ievelciet robežu. Nav neviena cita, kas var šo robežu ievilkt. Un tikai tad, kad jūs paši priekš sevi šo robežu ievilksiet, tajā telpā, ko jūs būsiet izkarojuši no savas ikdienas, vienalga kā, lietojiet dažādus simbolus, nebaidieties lietot. Mūsdien cilvēku man jāsaka, nebaidies lietot šos simbolus. Saproti, ko tu dari. Tu tajā brīdī atbrīvo kādu vietu un telpu, kurā var notikt kaut kas tev ļoti nozīmīgs un svarīgs. Jo, vēlreiz priekš, mūsu parastā dzīve ir tāda, kura grib mūs apēst 100%. Tā ir pilna ar lietām, kuras ir nebeidzamas. Tā ir pilna ar vietām un problēmām, kurās tu iegrīsti kā jūrā. Bija ļoti bieži runā par pasauli kā par jūru, kurā mēs vienkārši, jūs saprotat, tur ir tāds bezgalīgs plašums, vai ne? Un tāds bezgalīgs iespējas nogrīt. Bezgalīgs iespējas. Tad ir ļoti dažādi par nogrīt, ja? Jūs saprotat, ej, kur grīvi, ja? Un tad, ja tu esi patiešām jūras vidū priekšā dienas laikā, vai apmākušā dienas laikā, tad tu arī vēl esi tādā jau īpatnējā stāvoklī, ka tu vispār nezinu, uz kuriem iet. Tas ir, kas ir dzīve. Un šajā dzīvē mēs ievelkam robežas, kuras priekš mums ir svarīgas. Tātad visa mana šīs pirmās mūsu sarunas, man galvenā prieze, mans galvenais aicinājums ir, ka mēs saprotam, ko mēs mēģinām šeit šodien darīt, un ko mēs mēģinām darīt katrā meditācijas brīdī. Jo jūs skaidrāk priekš sevis izveidosiet zināmus rituālus un zināmus simbolus, jo jūs mācīsieties katru savus meditācijas brīdi pārvērst par šo īpašo svēto laiku un svēto brīdi. Un šajā kontemplācijas dienā mums ir savs ietvers, mums ir savi principi, pēc kuriem mēs to veidojam un darām, un tas ir tāpēc, ka mēs gribam šo dienu izskarot no pārējās realitātes, mēs gribam tajā atdzīvot. Un kas ir ļoti interesanti, draugi, pasaules radīšana sākās un beidzās ar to, ka Dievs velk robežas. Pasaules radīšana sākas un beidzas ar to. Iesākumā Dievs radīja debesis un zemes, zem bija neiztaisīta un tukša bija, un tumsa bija pār ūdeņiem. Tumsa bija pār dziļumiem, un Dieva gars lidinājās pār ūdeņiem. Tātad bija tāds pilnīgs hauss. Un tad Dievs sacīja, lai to gaisa.
Tad Dievs sacīja, lai top debesis jums, tātad debesis, kas nošķir ūdeņus virs, debesis jums no ūdeņiem apakšā. Un tā notika. Un tajā tukšajā telpā, kas tur ir atbrīvota, tās robežas ir ievilktas. Tad Dievs sacīja, lai tur satek ūdenis vien tops, kad parādās sausa zeme, viņš ievilka robežas starp sausa zeme un jūru. Un viņš pakāpeniski piepildīja šo pasauli. Katram rādot savu vietu, katram dodot iespēju šajā pasaulē. Tāpēc vecā derība, bija visi vēl viena vecā derība, mums saka, svētums rodas tad, kad tu neļaujies pasaules ūdeņiem tev apiet. Tu izveido nos šķirstu tajā. Tu izveido nos šķirstu tajā. Nos saņem no Dieva uzdevumu veidot šķirstu. Veidot to telpu un vietu un laiku, kurā viņš varēs izglābties, kurā viņš varēs atrast sevi, paturēt sevi, nenogrīt. Un vecā darība saka, ja mēs neesam šo mācījušies izdarīt, šo pirmo soli spēruši, mums varētu būt ļoti lielas grūtības nonākt pie tā nākamā posma, par ko es gribētu tad runāt tālāk. Jo, redziet, to, kas ir meditācija, un to, ko meditācija grib patiesībā ar mums izdarīt, tu nevari līdz galam piedzīvot ar šo lietu, ko es piedodēju, ka būtu noteikti haotiski, bet ko es mēģinu jums šobrīd pateikt. Ja tu neesi izdarījis šo pirmo soli, respektīvi, tu nevari uzreiz visu savu dzīvi padarīt svētu. Kā mēs līdz tam nonākam, par to runāsim, bet tu nevari uzreiz viņu padarīt svētu. Tas, ko tu dari, ir vispirms tu ievelc šīs robežas. Jūs, kas mazliet vairāk zinat par meditāciju, jūs uzreiz teiksiet mācītā, bet mēs taču visu laiku runājam, ka nav dualisms, nav pretstats, vai ne, viss ir viens, viss ir vesels. Jā, mēs tu līdz vietā nonācam. Bet šī robeža, jau draugi, kā reizi nenozīmē to, ka mēs tu tiešām uzskatītu, ka Dievs ir tikai kādos atsevišķos punktos vai atsevišķos brīžos. Ziemassvētkos viņš ir kopā ar mums 24 stundas pēc tam viņš jau ir prom. Un pēc gada viņš atkal, mēs dziedām atkal katru gadu no jauna. Ja viņš nāk pie mums un sāk, un tad mēs domājam, kurā brīdī viņš beidz, ja viņam atkal ir jāsāk pie mums nāk. Bet mēs saprotam, ka nav jau runa par to. Runa ir par to, ka mums ir nepieciešams šis noās šķirsts, šī robeža, šī īpašā telpa, tāpēc, draugi, ka caur to mēs mācāmies kaut ko, tā es pagaidām teikšu, ko vēlāk mēs mācāmies ieraudzīt visā citā pasaulē, visā realitātē, kas ir mums saka. Bet es gribu teikt, ka vien jūs neesat īpaši apdāvināti reliģiski indivīdi, kā mēs tehniskā valodā to sauk. Ja? Ja jums nav kaut kāda tāda ļoti īpaša dāvana, ka jūs varat tā uzreiz lekt un pārlikt šo pirmo posmu, es jūs ļoti aicinu nenovērtēt pa zemi. Šīs robežas, kuras mēs jālākam. To Ziemassvētku sajūtu, ja jūs viņu dabūsiet, ja jūs viņu noķersiet, jūs varēsiet viņu pēc tam mācīties ieraudzīt citos brīvos. Un varbūt nonākt pie kāda vieta, kurā tas piepilda jūsu dzīvi. Bet es gan viss 100 punkti jums varu sacīt, ka ja mēs vispirms neizdarīsim šo darbu, un šīs robežas neierosim, un šo īpašo laiku un telpu neizskarosim ar zobiem un nagiem, mēs nemaz nesapratīsim pēc galvenā. Ko tad mēs vēlamies? Tajā nedalītajā skatījumā uz pasauli, šajā pasaulē redzēt. Un tāpēc vecā derība kristietības izpratnē ir absolūti nepieciešama, lai mēs varētu nonākt pie jaunās derības. Bez tā, ko mums ir vecā derība mācījusi par svētumu turēšanu, par attieksmi pret to, ka bez tā nenotiek lietas, bez tā mēs nevaram pie tā, ko mēs gribam piedzīvot jaunajā derībā. Jo jaunā derība mēģina mums teikt, ka to, ko mēs esam piedzīvojuši templī, tas mums ir jāattiecina uz visu pasauli. Bet mīļie draugi, mēs nevaram to attiecināt uz visu pasauli, ko mēs neesam piedzīvojuši. Bet kā mēs varam zināt, ko mēs esam piedzīvojuši, ja mēs neesam tajā templī bijuši? Mēs nevaram apiet šo pirmo soli. Un tāpēc katras meditācijas ceļš, katra kontemplācijas diena, katra
katrs mūsu solis uz priekšu sākās ar to, ka mēs darām. Mēs mācām robežas. Robežas tādā nozīmē, ka mēs atīram telpu, lai tajā noslēpums varētu atklāties. Lai viņš tur varētu būt pilnā mērā klātesošs, bez mūsu interpretācijas. Jo padomājiet, tad lietu vēl savādāk. Parastais ir saprotamais. Parastais ir vārdos izteiktais. Parastais ir tas, par ko mums liekas, ka mēs zinām, kas tas ir, un mēs zinām, kā to vērtēt. Noslēpumainais ir tas, ko mēs pagaidām atturamies vērtēt. Ko mēs neuzskatām par jau zinām un jau saprastu. Un tāpēc tas, ko vecā derība mums saka, viņa saka, zini, tev liekas, ka tu visu saproti. Tev liekas, ka tu visu zini, ka tu jau visus pieredzējis. Bet vai nav tā, ka tev ir kaut kādas ilgas, kuras tu varbūt brīžiem tikai nakts vidū pamostoties, tu saproti, kaut kā manā dzīvē ir vēl kaut kas cits, ko es gribu piedzīvot. Tu pazīsti šīs ilgas. Tas, zini, tās ilgas nāk no tā līme, kurā ir visa tava dzīve un visa tava eksistence radusies un veidojusies. Tā nāk no, jā, no Dieva. Šīs ilgas ir ilgas pēc tā, ka mēs no šīs ērti izveidotās, parastās, mums saprotamās, mums pašu izskaidrotās pasaules. Mēs runākam pie kaut kā, kas nav mūsu veidots, bet kas ir īsts. Un šīs ilgas mēs sākam realizēt tikai tad, kad mēs atrodam šo tālu, kurā mēs šo noslēpumu glabājam. Jūs teiksiet mācību. Kā tad tā? Kā tad ar noslēpumu glabāt? Un es jums tieši, man nav nejausmas, jo vecās derības templī tas bija tieši tāpat. Vissvētākajā vietā, lielā mērā bija vienkārši tukšana. Tā bija tukša tālu, jā, nē, tur bija kāds suvenīri no ceļošanas ārā no Ēģiptes vai ne, tad bija šķirs, un zīzlis, un belters, un manis, ko viņš noliks. Un kā jau cilvēki, kāds uzskatāt labas lietas, vai ne, no svētsvērēm. Bet pamatā tā telpa ir tukša. Bet šī tukšā telpa ir jānosaka. Bet tukšai telpai apkārtēji veidot pamatīgu sistēmu, lai nosargātu šo svarīgo atzīmi. Viss, ko mēs zinām, kā mācītājs jūs Rubens vienmēr mīlu sacīt, viss, ko mēs zinām, ir tikai daļa no visa. Viss, ko mēs spējam izskaidrot, vēl nenozīmē, ka tas ir viss. Tad, kad tev liekas, ka tas ir viss, tad tu esi tajā parastajā pasaulē ausīniekšana. Un, ok, dzīvo, lūdzu. Neviens jau nesaka, ka tas atreiz ir katastrofa, bet principā tā ir katastrofa. Tu agri vai vēl runās pie secinājuma, ka tu danco ap sevi un tādai dzīvē nav dzīvāk saturu. Nē, bet tādī brīdī, ka tu pat attīri šo tālu, šo svētumu tālu, tajā ir kaut kas. Un tas ir iemesls, kā Dievs vecajā derībā ļoti specifiski prasīja, lai katrs izrēlietis ne tikai nāk uz templu, tas nu tā, templis vēl nebija vēl pirms templis bija. Es teicu, ka katram izrēlietim ir 6 dienas jāstrādā, bet 7. dienā ir jāiet uz savas. 7. diena ir īpaša diena. 7. diena ir svēta diena. Kas tajā notiek? Nekas nenotiek. Ko man tajā darīt? Patiesībā neko nedrīkst darīt. Tā ir diena, kurā tu nedrīkst strādāt. Bet 6 dienas, jūs saprotat, jūs esat krāsojuši sienas, jūs esat būvējuši šo pasauli, jūs esat iekārtojuši, labi iekārtojuši savu dzīvi. Un 7. dienā tev jāspēj to ūdeni nolikt nolikt. Tāpēc es nevis dzīšos uz priekšu par to, kas man ir saprotams. Jo šajā mirklī es ieturēšu pauzi. Tāpat kā Dievs. Izrādās, lai pasauli varētu tikt pabeigta un radīta līdz galam, lai jā ir jābūt arī pauzē un klusumā un jā. Un katram izrēlētiem tas bija uzmanības. Līdz ar to tas, ko jūs darat, es gribu jūs paslaviet. Tas, ko jūs darat ar meditācijas brīžiem savā ikdienā un ar šādām kontemplācijas dienām, jūs īstenībā pildat vienu no svarīgu.
Dieva valstis ir apstājies no jums, tu beidz strādāt, beidz skriet pa savā nobīdā, atceries. Tie ir vēl tas, ko tu nespēj. Tam ierāda vietu. Tu iezīmē savā dzīvē. To nepazaudē savā dzīvē. Tas tev ir mācīts kaut ko ļoti, ļoti būtiski nozīmēt savā dzīvē. Tātad, svētums kā neprastums. Atļaujiet man vēl mazliet jūsu uzmanību aizturēt un pajautāt, kas ir problēma ar vecākārtības svētību. Redziet, nu varētu likties, viss mums tad ir skaidrs. Tātad ideja tā, lai dzīvi sakārtotu, lai savu pasauli iekšējo nāju sakārtotu, ir svarīgs robežs. Šīs robežs ir jāievelk, tas tiek darīts ar noteiktiem simboliem un rituāliem. Robežs tiek ievilkta, galvenā robežs tiek ievilkta iepratīšana noslēpuma, kas rada mūsu fascināciju dzīvi, kas atstāja atvērtu mūsu sistēmu, kas ļauj mums ienākt mūsu kaut kam ļaunam. Viskārtībā, vai ne? Bet, kā jau sacītu, ir no jums, kas klausaties un dzirdēt to visu pārējo, ko mēs esam protams, šī, protams, ir dualistiska. Šī, protams, ir dualistiska. Es liek mums domāt, ka svētums patiešām ir saistīts ar kaut kādām konkrētām vietām un telpai, vai laikam iesaistītiem objektiem, cilvēkiem, ka svētums ir kaut kas, kas kaut kur ir un kaut kur nav. Tad lūk, jaunā darība mums māca, ka patiesību sakot, tas stāsts ir mazliet cits. Un tas stāsts ir par to, ka šī fascinācija un dīvi, jūs varat nesapratāt, kāpēc es par to stāstīju, šī fascinācija un dīvi, kur Rudolf Sokol, uzskat kā galveno svētuma izjūtu, vai divas izjūtas, kas ir svētuma sajūta. Viņa draugi nav labāka vārda, kā aprakstīt to, kas ir meditācijas noskaņa. Proti, tādī brīdī, kad tu ieeši šajā meditatīvajā klusumā, ir divas lietas. Bība, kas šajā gadījumā nozīmē respektu pret to, kas nav. Meditācijā mēs nemēģinām tagad klupt virsū tam mirklim vai savai sajūtai vai savai domai un tagad ar viņu karot. Mēs mācāmies būt ar tādu pietrāti un godvīgi pret to, kas notiek. Un mums vēl ir šī fascinācija, kas nozīmē vērīgu uzmanību un skatīšanos un vērošanu. Iepatītām, kas notiek. Tātad, mīļa draugi, meditācijas brīdī mēs mācāmies to, ko vecā derība attiecinājuši un svētajām vietām un svētajiem laikiem. Ikdienā tu domā, vai ne savas domas, tu esi aizņemts ar saviem projektiem, darbojas tavs normālais ego stāvoklis, kurā tu kaut kādā vietā uz vietām mērķē. Tad ir kaut kāds brīdis, kad tu ievelc robežu un tu saki tā. Protams, tas ir ļoti svarīgi, ka es esmu paēdis, ka es esmu uzcēlis māju, tas ir ļoti svarīgi, ka es esmu nokrāsojis viņai sienu. Tas ir ļoti, ļoti būtiski. Bet ir vēl kaut kas. Un tas ir tas jautājums, kāpēc es to visu dēru. Un kas īstenībā ir šī pasaule. Un tas ir milzīgs no svētums. Un tad ir brīdī, tu ievēl šo robežu ar simboliem rituāliem, un tu saki, es vēlos piedzīvot to citādo. Citādais ir piedzīvojums savu godību, attieksmi par to. Un caur vērību, caur fascināciju, tā jau ir trešajā nozīmē caur to, ka tu esi ieinteresēts, tajā, kas ir pieejams. Tam iemieklī, jūs meditācijas, jūs meditācijas kontekstā sastopaties ar kaut ko, ko jūs iespējams nevarēsiet parastajā valodā izteikt, ko jūs nevarēsiet tā vienkārši tagad, nu, otram cilvēkam izstāstīt, bet kas būs tā šī dzīvā uguns, kā šis siltuma un gaišuma un dzīves satura avots priekš jums. Tāpēc Dievs mums, ko ir tā īpašā vietā sacījis, turiet šo dienu svētu, turiet mani, jūs svilu, neaizpildiet savu dzīvi tikai un vienīgi ar tām ārējām parastajām lietām, vispus esošajām lietām, atsevišķajām lietām. Mācieties atrastīt. Kurā jūs ir dzīve, kurā jūs mācaties ar dzīvi un fascināciju ieskatīties tajā, kurš ir mirklis un jūs paši nozīmē. Ok, es esmu kaut kā jau iztērējis savu stundu laiku.
Bet varbūt ir kādu šobrīd vēl šo mīkli jautājumu, komentāri, piebildes, iebildes. Droši. Bet tu pret viņu attiecies bez šīm svarīgajām robežām. Tādī brīdī viņš arī tevi neietekmē. Tu viņu tā kā buldozēs, tu viņam vienkārši pārīk pāri. Ai, jūs te meditējat, ja? O, baigai kisentiņu, ja ne? Pakornās pret padirseņiem, ja ne? Kā man viens cilvēks liec, ja? Kā var tik tā nonākt, viņš saka, ja? Jo tā attieksme pēc savas dziļākās būtības ir tā, ka tu saki, ko jūs te darat, tas viss ir muļķības. Te nav nekā īpaša. Nu, vai es taisīšu sienu nodušu svecīti? Tieši tā. Un ir cilvēki, kas tajā, jūs tu labi smieties, jo ir cilvēki, kas tajā sajūt zinām gandarīt. Un man te saka, vēlreiz jāpiedrās, ka tā manas pieminētā teātra izrādē un es pārēju. Un nekas, ne, es jau sastāstīju to piemēr. Es tā kā ir puišēji, vai ne, kuriem patīk, teiksim, uzspridzināt kaut ko. Vai ne, tu skaties, ja ko katedrāli stāv. Vai ne, saliek, ka liela tauta, baigais blīķis, vai ne, kurpa. Sagrāvam to katedrāli. Bet tikai viena liela problēma nākamajā mītē, tu esi vienkārši drupu kāds. Un tad tu noskuvinies, un tad tu ir vēl kamo katedrāli meklē. Ko kāds vēl mēģini celt, ko kāds vēl saka, ne, nu tas ir svarīgi. Tāpēc es sacītu tā, ka protams, ka cilvēkam, kurš tām svētām robežām brauc pāri, kurš pats priekš sevis nesaprot, kāpēc viņi svarīgi šīs robežas ievērtot, kurš negrib šīs robežas ievērtot, viņš visticamāk mītē laukā. Pie tam, starp citu, nu, varbūt kādu piemēru katedrāli nebija pārāk veiksmīgs, tāpēc, ka tas tur atņem to katedrālu visiem, bet lielākais, ko viņš izdara, viņš atņem to katedrālu sev. Viņš atņem to katedrālu sev. Un jebkura lieta, nopietna lieta, viņa prasa iedzīvināšanos, viņa prasa to līdzi. Un tas, ko es gribēju teikt tajā nākamajā teikumā, bija tas, ka tad, ja tu ievēro to robu, tad, ja viņa tev, ja tu pats viņu ievēro un tu saproti, ko tu dari, un tu saproti, ka tā ir telpa, ko tu apzināti par laiks, ko tu apzināti tam veltību. Tad tā ir brīdī, tā vienā brīdī tevi nes. Jo, jūs saprotat, nu, ir cilvēki, kurš saka, mums nevajag speciāls dievnums. Un galv galv, varam basketbola laukumā sanāk kopā un lūk dievnu. Pro forma tā ir, jūs piekrītīsiet. Nu tā ir, nu galv galv, nu mums nebūtu paznīcis, nu ko mēs darītu. Mēs dabūtu basketbola laukumu, mēs būtu priecīgi par to, mēs sanāktu kopā. Bet tas, ko mēs darītu tādī brīdī, mēs tērētu savu psihisko resursu un mēs uztaisītu to mirkli. Ja? Bet tas, ko es saku, ir, ka vienreiz sanāksim kopā, uztaisīsim, otrreiz sanāksim kopā, uztaisīsim. Ja? Un mēs tādā veidā, nu, mēs visu laiku esam atkarīgi no tā, ka mums ir iekšā to robežu vienu. Bet, teiksim, tā sanā gudrība ir sacījusi, ka tu labāk esi prātīgs un saproti, ka nevienmēr tev būs šis resurs iekšā. Un tāpēc veido šo svētumu, jo tad, ja tu pret viņu attiecies nopietnā veidā, tad divainā kārtā tu to piedzīvo. Tā ideja tā, tu novelc kurpes, atceraties vai ne? Novelc kurpes, jo šeši vieta ir svēta, kur tu sāk, ne? Šis rituāls, tu novelc kurpes, tu īpašā veidā par to vietu attiecies un paradoksālā veidā tu arī piedzīvo. Tas ir brīdis, kur tavā dzīvē un tavā apzīmē var ienākt kaut kas cits, šī te untiņa, kura savādāk notiek spēk. Kaut kā vai? Vēl kaut kas var būt? Jā,
svētām vairāk savā dzīvē. Protams, vai ne, cik daudz varbūt svētums, cik daudz lietu mūsu dzīvē varbūt neprastas, vai ne? Un tas ir tas lielais jautājums, ka vecās derības svētums vienmēr kā ir situālistisks. Jo, kā jau viņš ievējāt sākumā, es minētu atklātīt, viņš saka, ka definēt svētumu mēs varam iepratīt nesvētējiem, un tikai. Un līdz ar to nekad viņš nevar aptvert visu mūsu dzīvi. Vecās derības izpratnē svētums nevar aptvert visu mūsu dzīvi. Jo vecās derības izpratnē svētums ir tas, ko mēs piedzīvojam tad, kad mēs to ikdienišķo paslēdzam nosim. Paklausieties mani, es varbūt nespēju, kāpēc es to visu jums stāvu, bet tas ir visas kunsts, visa māksla tajā. Visa tā lieta, jūs saprotat, ka meditācijas sākumā mēs atbrīvojam speciālu trauku, un tad mēs bieži vien nokļūdamies, kad mēs sākam domāt, ka meditācijas uzdevums ir tas kaut kā ļoti speciāli kaut ko tādī mirklī piedzīvot, vai ne? Un tad mēs tā kā atbrīvojam to trauku, bet tajā pašā laikā tad viņa ir pilna ar mūsu priekšstatiem, kam to visam ir jābūt. Bet tā lielā māksla ir, vai tas lielais atklājums ir, ka tajā tukšajā telpā, tajā svētajā telpā, mēs atklājam nevis kaut ko, kas citur nav, kā mums var rasties priekšstats tad, kad mēs zīmējam šāds. Un šeit ir svētums, šeit ir nav. Nu šeit Kristus ir klātesošs, viņš nav. Ziemassvētkos jā, pārējo laikam nē. Bet, kad tas ir tā, it kā tajā svētajā vietā mēs būtu attaisījuši logu. Vai nu kā, mēs braucam ar kuģi, vai ne, un tur vienā telpā mums ir apakšā logs. Un mēs ieraugam tajā telpā kaut ko, kas ir nemitīgi klāts. Tas ir tas pārējais. Bet tikai tāpēc, ka tā telpa ir īpašā vietā iekārtot, tas laiks ir izcelts, kas mums ir palīdzējis atbrīvoties no mums pašiem, no šīs mūsu pierastās ikdienišķās riņķošanas mums pičinējos pieņēmumus. Tikai tāpēc mēs to esam ieraudzījuši. Un vecā derība paliek pie tās sajūtas, ka tas svētums, tas gaiss, tas gaišais un tas patiesais un īstais, ko mēs ieraudam tajā svētajā laikā un telpā, ka tas ir tikai tur. Un jaunā derība, kā es mēģināšu, kad mums nākamajā lekcijā pastāstīt, jaunā derība mums saka, ka tur mēs vienkārši esam ieraudzījuši, atpazinuši, piedzīvojuši to, kas ir visu. Bet, ja mēs nebūtu to tēlu piekārtojuši, mēs nespētu atšķirt tādā nozīmē, ka mēs vienkārši to nepiedzīvot. Mēs paliktu pie tās visus, kurā mēs ikdien esam. Un tas nozīmē tieši to, ka sākumā tu meditē, un tu, es nezinu, tu atcel jābūt īpaši reliģiski apdāvinātai personai, lai tu nemēģinātu šajā meditācijas brīdī no sākuma, lai tu nemēģinātu kaut kur slepenībā gaidīt, ka tu tagad piedzīvos kaut ko īpaši. Loģiski, ka mēs gaidām, ka mēs piedzīvām kaut ko īpaši. Visi šī schēma mums rāda, ka mēs piedzīvosim kaut ko īpaši. Tāpēc, ja mēs meditējam, mēs piedzīvot kaut ko īpaši. Un jūs piedzīvot kaut ko īpaši, es biju cerēt, ka nē, un tā tālāk. Mīļie draugi, jūs sagotat tā pēdējā koncepcija, vai interesantā, ka tas īpašais, ko mēs tur piedzīvojam, kaut kādā līmenī ir klātesoši vai mēs. Un tas nozīmē, ka mēs sākam ar to, ka mēs gribam sasniegt kaut ko īpašu, bet meditācija beigās tas ceļš mums aizved pie atzīmes, ka patiesībā mums nav nekas īpaši jāņemt tajā brīdī piedzīvot. Bet mums ir vienkārši jābūt šeit un tagad atvērtiem tam, kas notiek. Un tādī brīdī, kad mēs būsim atvērti šeit un tagad tā, kas notiek, ir kādas pretenzijas uz kaut ko speciāli īpašu, kā reizi tāpēc mēs to īpašo, to svēto, to patieso dievišķu, to slēpumā, kas mums visus nes piedzīvot. Vēl savādāk domājiet par šo lietu. Parastais ir mūsu domāšanas radītā pasaulē. Lielākā daļa no mūsu problēmām ir virtuālas. Lielākā daļa no viņām ir saistīts manigūži bet viņas ir saistīts ar visādiem mūsu spriedumiem, vai ne? Mūsu visādiem vērtējumiem, ar mūsu priekšstatiem, kā lietām ir jābūt. Un tā ir tā mūsu parastā pasaule. Un tā parastā pasaule aizņemt, ir gatava aizņemt visas mūsu lūdzas un visas mūsu resursu patērēt. Tad ir bezgalīgas iespējas izplasties un nomierināt. Bet ir kaut kas, kas ir atstājis.
kas ir īsts. Un lai to īsto dabūtu, tev tas parastais jāpastāv no. Un tad nevis tu tagad speciāli jāveido kaut kas, jo tu to svētumu jau nevari radīt. Tas ir tas īsts. Tu nevari, jā, to uguni jau tu nevari radīt, tu vari to tēmu uzcelt. Tu vari to robežu ievilkt, bet tas, kas tur notiks, nav tavā kontrolē. Un tad vienā brīdī tev liekas po. Un teiktos brīžus, un teiktās vietās, tur tas ir. Tā, un tad tu to sasaisti ar ārēju momentu, un tu liekas, ka tie ārēju objektīvi. Bet Pēter Konspirincē, tu saprot, ka tu savā dienumā atnāc. Es pat jums ir neapšaukam īpaši priekšķēvis. Vai savā meditācijas vietā apsēties, kas priekšķēvis ir iezīmēt īpašā vietā. Kad tad ir brīdī, tu sastāvi to, kas tev nesu sanāk. Arī tajā prastībā. Un par to mēs tad parādāsim nākamajā. Uztaisīsim 10 minūtes pauzi. Jā, labā, pieruži. Visas ārējās lietas ir tikai palīgi instrumenti iekšējā procesā. Tas ir tas, ko jaunā derīgums pasaka. Tas ir, ko Jēzus pasaka. Viņš saka, nedomājiet, ka Jeruzalemes templī mājo Dievs. Jā, viņš tur mājo. Templis ir vienkārši ekscelentākā vieta, kur viņu tīrā veidā piedzīvot. Bet tas nenozīmē, ka viņš ir tikai tur. Un tad visi pārīzēji ir vienkārši nikni. Jo viņi saprot, ka Jēzus grāvi svētu robežu. Bet tas, kas tu notiek, ir, ka Jēzus mums parāda, ka viss šī pasaule ir Dieva templis. Un tas nozīmē tikai to, ka no šī Jeruzalemes templī, no tā, kas tu notiek, tas svētums. Bet pareizi esat, ko šī atzīme vai šī svētuma pazīšana, Dieva pazīšana, kā viņš tos teica, tā izplatās par visu pasauli. Tā kā jums ir pilnīgi taisnība, ka galvenais ir stāsts par mums iekšē. Par mūsu domā, par mūsu parasto un netika parasto atziņu stāvokli. Bet tas neparastais atziņu stāvoklis, ko es vēl varētu mēģināt jums pateikt. Tas neparastais atziņu stāvoklis ir kā reiz tas īstais. Un tas parastais atziņu stāvoklis ir kaut kas, ko mēs būvējam virsū. Un tad mēs tur uzbūvējam to pasauli. Bet tas bāziskais līmenis ir tā esība kā tā. Un divainā kārtā mums tas ir jāmācās. Jo, ja mēs neesam kontaktā ar esību, mēs esam savu ilūziju vajā. Un mēs turplēšamies savā starpā bezbrīdību un apēdami visu dzīves. Labi, uztaisīsim pauzi, mēs tiekamies tad pusē, ne, 5 pāri pusē, meditācijas tālpā uz pirmo pūlu.